veikals Veiksme atrodas tukumā, tirgus laukumā un ir ļaužu iecienīts pateicoties savam plašajam preču klāstam un vienmēr laipnajai apkalpošanai. Pie mums var iegādāties preces dārzkopībai, remonta darbiem un mājsaimniecībai. Tuvojoties rudenim, nedrīkstam aizmirst par dārzā uz ziemas guļu atstātajiem augiem, jo, lai vasarā gūtu bagātīgu ražu, mums par tiem jārūpējas jau laikus. Pie mums atradīsiet nepieciešamo mēslojumu gan ogulājiem un augļu kokiem, gan dārzeņiem un puķiem. Piedāvājam arī patreiz aktuālo specializēto rudens mēslojumu ar paaugstinātu fosforu un kālija daudzumu, kā arī bioloģiskos augsnes uzlabotājus, piemēram tādus kā biomiks, trihodermīns. Ar lapkriti jums palīdzēs tikt galā arī dažāda veida lapu grābekļi. Savukārt purvu bridējiem varam piedāvāt dažādu krāsu un izmēru zābakus. Galvenais, lai kājas būtu siltas, tāpēc mūsu plauktos varēsiet atrast arī sev tīkamas čības. Siltuma gādātājiem varam piedāvāt pat 13 dažāda veida cirvjus. Konservēšanas laikā maisaimnieces un visādi citādi čaklas sievietes ir īpaši iecienījušas emaljētos traukus. Tos un visu pārējo saimniecībai nepieciešamo jūs droši varat nākt un iegādāties veikalā Veiksme.